5. oktobra dienas vidus, tieši pirms gada. Šausmas, krāsmatas un cilvēku ķermeņi. Vēl pirms brīža šeit, vietējā kafejnīcā Hrozes ciema centrā, iedzīvotāji bija sēdušies pie galda, lai pieminētu pārabedītu frontē kritušu radinieku draugu kaimiņu. Un tad sprādziens. Krievijas tiešā raķetes Iskander trāpījumā bojā gāja 59 cilvēki. Trešā daļa – visi ciemiedzīvotāji. Traģēdija, kas satrieca Ukrainu, pasauli un kādu Harkivas apgabals visā kara laikā nebija pieredzējis. Pēc gada Hrozā esam atkal, tieši 5. oktobra agrā rītā. Laukumā, kur agrāk bija kafejnīca, tagad piemiņas vieta. Pie akmens plāksnēm, kurās iegravēti visu bojā gājušo cilvēku vārdi, iededs svecītes gulst ziedi. Pamazām pulcējas ciemiedzīvotāji, jo projām ir grūti aptvert, ka mīļo vairs nav. Ublaženu mūs peņi, vīčni spokī padai gospodī, nevinnu bijenim bratām i sestram žitļa Hrozy, i sotvorī jim vīčnuju pamjāt vīčnaja Hrozā nav mājas, nav ģimenes, kurā kāds nebūtu zaudēts. Sāpes ir visur. Meitiņu pazaudēju. Viņa nabadzīte bija tā sadegusi, ka vispār nekas pāri nebija palicis. Kaut vienu kauliņu būtu atraduši, ko apglabāt. Ir tik ļoti smagi. Savus mīļos pieminēt atnākusi arī Ļubova Kozira. Viņa zaudēja meitu, znotu un abu znota vecākus. Vaška. Ir smagi. Pēc tam jau viss atkal kaut kā apklājas. Šodien pavisam grūti. Nakti negulēju. Ir smagi. Piemiņas vieta šodien daudziem ir brīdis atmiņām. Bet Hrozes kapsēta, kurā adusas bojā gājušie, šodien klusa. Savus mīļos ļaudis piemin mājās. Tur, kur viņiem būtu jābūt dzīviem. Izmeklēšana Hrozes lietā turpinās. Tā ir smagākā, kādu apgabalu policija visa kara laikā ir pieredzējusi. Izmeklēšanas nodaļas vadītājs Serhijs Bolvinovs pats un viņa vīri visas šausmīgās stundas bija Hrozā palīdzēja drupās meklēt cilvēkus. Nevis pēc kara, bet strādājam tagad, lai mūsu lietā par šo Krievijas noziegumu būtu pietiekami daudz pierādījumu un lai tos izskatītu gan mūsu tiesa, gan tālāk kara tribunāls, kurš lēmtu par sodu šī noziegumu pastrādātājiem, kas ir nogalinājuši mūsu cilvēkus, mūsu bērnus. Pagaidām tiek uzskatīts, ka koordinātas Krievijā nodevuši kādreizējie ciemiedzīvotāji brāļi Mamoni, Volodimirs un Dmitro, kuri paši tagad ir Krievijā. Bet ir skaidrs, ka ne jau viņi vien spēja raidīt raķeti. Es esmu pārliecināts, ka mēs ar laiku atklāsim katru ģenerāli vai pulkvedi vai armijas daļas komandieri un to, kurš nospieda pogu, lai palaistu šo raķeti uz mierīgajiem iedzīvotājiem. Ukrainas cilvēkiem ir jāzina, ka agri vai vēlu vainīgie tiks atrasti un sodīti. Nu, diedelnieki, staigā un tik prasa. Ejam, banda. Tamāra Korha apkopi savu saimniecību. Biežāk gan tagad to dara vīrs, jo labā roka joprojām ir gandrīz nejūtīga. Tamāra ir viena no 5 cilvēkiem un tagad jau atlikušajiem 4, kuri brīnumainā kārtā izdzīvoja Hrozes slaktiņa ellē. Šodien pie pieminekļa viņas nav. Ļoti baidās. Kāda garantija, ka nešaus otrreiz? Ziniet, ja godīgi, es neko neatceros. Atceros vien, ka sēdējām pie galda, atceros to puisīti Ivanu, kā viņš ēda boršču. Man viņš joprojām ir acu priekšā. Tas bija viens mirklis. Attapos jau uz drupu kaudzes un saucu, labie cilvēki, palīdziet. To atceros. Vairāk neko.
Tamāra kafejnīcā sēdējusi tuvāk durvīm, un tas visticamāk arī viņu izglābis. Vēlāk atskrējis vīrs un sācis izmisīgi meklēt. Viņš teica, es atceros, kas tev bija mugurā, bet neviens neko nesaka. Un tad jau sākuši ar spaņiem no drupām nest laukā cilvēku atliekas, un vīrs ar šausmām domājis, vai tiešām es arī esmu tur. Ilgstošā ārstēšanās slimnīcas, lai izvilktu šķembas, sadziedētu rētas un apdegumus. Tamāra teica, ka roka visu laiku sāp, ļoti vajadzētu labu neirologu, kurš palīdzētu, un sāp, ka dzīve, kāda tā bija, vairs nebūs nekad. Tamāras ielā vien, bojā gāja 20 cilvēki. Izeju uz ielas un tik daudz cilvēku vairs nav. Normāla dzīve, tāda, kāda tā bija agrāk, te vairs nebūs. Tamāra teica, ka vēlētos, lai beidzot noskaidrojas taisnība, sirdsmieram. Un piemiņas vieta tas labi, bet tuvos cilvēkus tāpat augšā nepiecels. Kā gribētos to 5. oktobri pagriezt atpakaļ, lai visi cilvēki būtu palikuši dzīvi. Un tik ļoti gribas, lai beidzot karš beigtos. To gribētos par visu visvairāk. Ina Strazdiņa, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija no Hrozas, Harkivas apgabalā, Ukrainā.